Re, viss ēters ir te! Šonadēļ, kad atjaunotajā Rīgas pils daļā atgriezās valsts prezidenta kancelēs darbinieki, viņu vidū visspilgtākās emocijas piedzīvoja Rolands Majors. Sirmais kungs pilī atdevis visu savu mūžu, jo strādā šeit jau 62 gadus, un savulaik tieši viņa vadībā pils tika remontēta pēc kara. Spītējot padomju varas aizliegumiem, arī laikā, kad Rīgas pilī saimniekoja pionieri, viņam šeit izdevās saglabāt brīvās Latvijas simbolus trīs zvaigznes un Latvijas sauli vējrādītājā un gleznu svētku zālē, kuras īsto jēgu zināja retais. Ar Rolandu Majoru tikās Aikins. Pēc diviem gadiem Rolands Majors svinēs savu 90. Dzimšanas dienu. Visu garo darba mūžu viņš atdevis Rīgas pilī. Man jau skaita pie inventāra klāt. Rolands darbu pilī sāka kā jauns skolotājs pēc armijas, oficiāli direktora vietnieks administratīvi saimnieciskajā darbā. Un pilī viņš ne tikai strādāja, bet arī dzīvoja. Vispirms viņam ierādīja istabu un virtu pagrabstāvā pils senākajā daļā. Tur nācies sastapties arī ar pils spoku. Aizdomīgs pazīmītis jau šātad notikās mums. To nevar noliekt. Piemēram, ar elektrību visādu fokusu bija. Izstāstīja. Nakti pēkšņi ieslēdzās elektrība, neviena cilvēka nav, bet ieslēdzās pats no sevis un turpina dekt. Tieši majoram 50. Gadu sākumā bija jāvada remonts un centrālās apkuras ierīkošanas zālēs, kuras pirms tam apkurināja tikai ar krāsnīm. Padomju laikā tas bija liels izaicinājums, jo atrast celtniecības materiālus brīžiem bija neiespējamā misija. Visgrūtāk jau bija izklapatot zeltu. Es teicu, Ļeņingrādā desmitiem pilis visas restaurē, visas vienā zeltā, un mūsu Rīgā tas ir mums reci objekts vārdu sakot, un rakstīja. Un beidzot iedevot, jo tikai zeltu varēja tikai caur centrālu komiteju dabūt. Ja. Lai balto zāli izkrāsot, es taču konkrēti atceros, bija vajadzīga pustonna cinka baltā krāsa, bet cinka balto krāsu šitas komunālais ministrs pats ar savu roku dalīja pēc listas. Tai organizācijai 10 kg, tajai organizācijai 5 kg. Es aizgāju ar savu papīru, saku, man vajag pustonna balto krāsu, viņš saķer galvu, viņš saka, ko tu visu republiku uz pusgadu bez krāsas gribi atstāt, jo cinka baltā bija ļoti liels deficīts. Svētku zāle. Un ne tā tās gleznas bija un ne tā viņas bija sakārtotas. Šitos manā laikā tika pasūtīt un iegleznot šitās te līgo un dziesmu svētki, va tajā pusē. Svētku zāles viens no centrālajiem objektiem triptiks ar Kārli Ulmani tolaik jau bija iznīcināts. Taču par spīti padomju censoņu vēlmē pilī iznīdēt visu, kas saistīts ar brīvo Latviju un tās prezidentiem, divas lietas visus padomju gadus saglabāja neatkarības elpu. No dārs puses var redzēt, Erkarīts viņam bija vējrādītājs. Vējrādītājs kā Latvijas karodziņš. Plakaniski tā var saskatīt, ka tur ir saulīte un trīs zvaigznītes virsū vārdu sakot. Un neviens padomju laikā nepamanīja? Ja. Tāpat kā nepamanīja šito gleznu. Pirmā pasaules kara nogale, kad pirmie latviešu zaldāti bija, kā saka, vēl privātās drēbēs un tikai kam kaut kādu uzšuvītu paskatāties, viņam ir petlītas baltās, sarkana balts, sarkanās, redzat, ja? Tās neviens ar pirkstu nav aizticis, tā viņas ar visu laiku izstāvēja. Īstenībā tā gleznā ir nosaukums cīņa pret Stučka sarkano valdību Latgalē, 19. Gads. Arī majora kunga kabinets vēl tukšs. Kolēģi blakus kabinetos sāk pamazām iekārtoties. Vairākās vietās redzamas arī torņa aprises. Tas ir svina tornis, jā. Rīgas pils un majora kungs ir saistīti uz mūžu. Šeit viņš svinējis kāzas, dzīvojis, konsultējis renovācijas veicējus. Zin telpas, ejas un katru stūrīti. Nedaudz skumst, ka remonta dēļ Rīgas pils 500. Dzimšanas diena palika nenosvinēta. Aikins Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.